kura galvaspilsēta Baltijā ir visdārgākā dzīvošanai, kur ģimeņa ienākumi pieauguši visstraujāk un cik daudz tērējam dažādām ikdienas vajadzībām un cik daudz līdzekļu pēc tā visu paliek ģimeņa maciņos. Uz šādiem jautājumiem atbildes meklētas Svedbank Finanšu institūta salīdzinošajā pētījumā. Jā, plašāk par tā rezultātiem mums pastāstīs Svedbank Finanšu pratības jomas vadītāja Evija Kropa, kur mums arī pievienojasies studijā. Labrīt! Labrīt! Šādu pētījumu tātad jūs veicat reizi 3 gados, tad mēs arī varētu parunāt par šo aizvadīto posmu, par šiem 3 gadiem. Mhm. Kā šajā laikā ir mainījušies ģimeņu ienākumi Rīgā, Tallinā un Viļņā kopš tātad iepriekšējā pētījuma? Jā, precīzi. Nu, ienākumi ir auguši visās 3 galvaspilsētās. Tā ir labā ziņa. Savukārt, tas pieaugums nav bijis vienmērīgs. Un šeit jau parādās detaļas vai ne, un tad mēs varam situāciju vērtēt. Visstraujākais ienākumu pieaugums ir bijis Lietuvā, tātad Viļņā. Vidējā darba alga ir pieaugusi visstraujāk, vairāk pat par 40%. Tad seko Rīga ar teju 1/3 pieaugumu, un tad ir Tallina ar aptuveni 24%. Nu, redzam, ka Tallinā tas... Vidējās darba algas pieaugums it kā teorētiski bijis vismērenākais, bet šeit ir noteikti arī jāpatur prātā, ka Tallini mums jau ilgstoši ir bijuši priekšā jā, ar savu vidējo darba algu. Bet tā, lai varbūt vidējiem iedzīvotājiem būtu skaidrs tos procentus paņemot nost, cik lieli tad ir ienākumi katrā no Baltijas galvaspilsētām? Tā, tad, ja mēs pieņemam, ka pieņemsim tāda tipiska ģimene, kur divi pieaugušie pelna vidējo darba algu galvaspilsētā, abi divi neatkarīgi no dzimuma, un viņiem abiem diviem arī ir divi bērni, par kuriem tiek saņemts arī ģimenes valsts pabalsts. Ja tos mēs saucam par rīcībā esošajiem ienākumiem, kas šādai tipiskai ģimenei būtu, tad pieņemsim Tallinā šādi ienākumi ir virs 3500 eiro, Viļņā tie ir virs 3100 eiro, un tad nāk Rīga, kur ir krietni zem 3000 atzīmes, tie ir 2665 aptuveni. Ja? Un atkal jau redzam būtiskās atšķirības ar kādu starta kapitālu, ja? Tajās ikdienas izmaksās ir jāizdzīvo šīm te ģimenēm. Jā, par izmaksām tieši runājot, jā, tad kā tās atšķirās, teiksim, nu, būtiski ģimenes tēriņošana ir pārtika, kā šī situācija ir pārtikas dārdzība atšķirās Baltijas valstīs. Jā, pārtika ir viena no būtiskākajām izmaksu pozīcijām, jebkurai ģimenei, es domāju, jebkurš no mums to var droši arī atzīt. Nu, un tad arī pārtikas grozi mēs esam sastādījuši tādu tipisku 4 cilvēku ģimenei un arī esam rūpīgi apsekojuši pārtikas cenas, ja? Bet ņemot vērā tās demokrātiskākās cenas, tātad lētākā iespējamā cena veikalā tika apsekota. Nu, un tāda tipiska pārtikas groza cena Tallinā ir 740 nopaļojot, jā, aptuveni 740 eiro, tad nāk Rīga ar 640 aptuveni, un tad ir Viļņa ar 540. Nu, šajā gadījumā es teiktu, skatoties uz pārtikas izmaksām, tad varētu varbūt teikt, tā nu, lielākā alga ja, prasa lielākus arī pārtikas izmaksas. Bet nu, atkal ir jautājums par detaļām, jo pārtika nav vienīgā izmaksas pozīcija. Vai ne? Un mēs arī savā pētījumā skatāmies, cik daudz ģimenes tērē par mājokli un arī par transportu. Jā, par to vēl pēc mirklīšu, bet vēl par pārtiku runājot, vai arī kaut kur parādījās tāds aspekts iespējams, ka jo labāk dzīvo, jo dārgāku pārtiku izvēlas iegādāties. Nē, šajā pētījumā pilnīgi noteikti nē, tāpēc ka tie pārtikas produkti, kā es minēju iepriekš, bija paņemti demokrātiskākie veikalā pieejamie. Mm-hmm. Tātad, ja tas ir biezpiens, tad mēs ņemam lētāko iespējamo biezpienu veikalā. Ja? Un līdz ar to šis te, es pieļauju, ka daudz ģimenes skatoties, nu mums ir divi bērni, mēs esam divi pieaugušie, mēs nebūtu netērējami 640 eiro pārtikai. Ja? Tāpēc es atgādinu, ka tā ir pati demokrātiskākā cena, ar ko ir jārēķinās. Tad pārtika ziņā dārgākā ir Tallina, kā ar sabiedrisko transportu, teiksim, tur reklam noteikti Tallina ir lētākā. Jā, pilnīgi noteikti. Tallinieši jau gadiem ilgi, jau mums šajā pētījumā, šajā izdevuma pozīcijā apaļu nuli rāda, ja, jo Tallinas iedzīvotāji pārvietojas sabiedriskajā transportā bez maksas. Tajā pat laikā rīdzinieki un Viļņas iedzīvotāji maksā, bet šeit ir laba ziņa, jo kopš pagājušās reizes, kad mēs pētījumu veicām, Rīgā ir veikta šīs sabiedriskā transportā biļešu cenu izmaiņas, un tās ir devušas tādu pozitīvu aspektu uz rīdzinieku maciņiem, jo šobrīd, nu, ja mēs pieņemam, ka abi vecāki pārvietojas ar sabiedrisko transportu, tad vidēji tā mēneša biļetes cena būtu 60 eiro, Viļņā tie ir 64. Ja tur jau nu, mēs esam atdevuši dārgākās galvaspilsētas statusu Viļņai. Bet ar mājokļu izdevumiem gan Rīga joprojām laikam ir dārgākā, kā tur izskatās?
Jā, šo statusu mēs joprojām paturam kā dārgākā, un es teiktu, ka visas pozīcijas, kas ir tajā mājokļa sadaļā, rīdziniekiem ir augstākās, nu, izņemot elektroenerģiju. Tur mēs skatījāmies, kad esam tuvu kaimiņu valstīm, bet neesam tie dārgākie. Bet visi komunālie pakalpojumi, visi ūdens apgāde un saimniecība, apkure, tādiem žēl rīdziniekiem salīdzinājumā ar Tallinu Viļņu ir dārgākā, un tas rezultājas tajā, ka mājokļa izmaksas rīdziniekiem ir visaugstākās. Mhm. Skatoties visas šīs pozīcijas kopumā, tad aplūkojām pārtiku, mājokli un sabiedrisko transportu, visas šīs tendences kopumā, skatoties, vai visas trīs galvaspilsētas Baltijā attīstās līdzvērtīgi, vai tomēr tur kaut kāda slāņošanās jau ir arī novērojama? Nu, es teiktu tā, izmaksu ziņā mēs ejam diezgan līdzvērtīgi. Nu, ja nu vienīgi Viļņa ir tā, kur viss ir, es teiktu, par solīti lētāk un tā būtiski lētāk. Bet tas, kur mēs neattīstamies vienmērīgi, ir vidējo ienākumu pusē. Ja? Jo mēs redzam, ka Viļņa burtiski tādiem lieliem soļiem mums priekšā ir aizskrējis, ja? Bet mēs iepaliekam. Un man, pieņemsim, ir diezgan skumīgi redzēt šos te pētījumus, kurus mēs veicam gan par šīm te izmaksām, gan par vidējiem ienākumiem, gan par uzkrājumu līmeni. Ja agrāk es varēju droši teikt, ka mēs, nu kā jau Baltijas valstīs esam tā pa vidu, līdz ar to arī tādos ekonomikas jautājumus, mēs gozējamies pa vidu starp Tallinu, kas mums ir tāds piemērs varbūt, ja, un Viļņu, kas bija tāds mazākais brālis, tad diemžēl mēs esam palikuši rindas beigu galā. Un es saku, ka man pieņemsim, kā Latvijas iedzīvotājiem ir diezgan skumīgi šādi tendences redzēt, un es gribētu, ka mūsu, nu tāda valstiska ambīcija ir daudz, nu, lielāka un tāda progresīvāka, ka mēs domājam par savas valsts izaugsmi, mēs nedomājam par tādām mirklīgām, ļoti šaurām kaut kādām izmaiņām, bet mēs domājam par tādām, kas to valsts attīstību var straujāk celt uz augšu. Mhm. Jā. No tos pusēl? Salīdzinot Baltiju vēlēs šīs te galvaspilsēs, tad saprot, ka par dārgāko arī Rīga vairs nav uzskatāma, par tādu kļūst Tallinu. Es teiktu par tādu mazu solīti, par ļoti mazu solīti, bet nu jau ir tā, ka sasumējot pārtika, mājoklis un sabiedriskais transports, tā lielākās izmaksas ir Tallinā. Bet vienmēr jau tas jāskatās kontekstā ar to, cik iedzīvotāji pelnu, cik viegli vai grūti viņiem šādām izmaksām ir tikt galā. Jā. Un tieši tas bija mans nākamais jautājums, tad Tallina no vienas puses ir dārgākā, bet tai pašā laikā tur cilvēkiem pēc visiem ikdienas tēriņiem vairāk naudiņas paliek maciņā. Jā, pilnīgi noteikti, ja mēs paskatāmies, cik ir daudz nopelnīts, cik daudz ir šīm trim pozīcijām jāiztērē un cik daudz paliek visām pārējām vajadzībām, kas nav mazums vai ne, nu, mēs zinām arī izglītība, apģērbs, veselība un tā tālāk, tad Tallinas iedzīvotājiem paliek uz pusi vairāk nekā rīdziniekiem. Tātad rīdziniekiem tas maciņš ir uz pusi plānāks. Ja, un viņiem tāpat ir jāiztiek ar visu šo. Nu, finanšu pratības jautājumā mums ir daudz ko vēl mācīties. Es domāju, ka ne tikai finanšu pratības jautājumā, es domāju, ka drīzāk tajā valsts pārvaldības un tādu reformu jautājumā.